Re, viss ēters ir te! 12 stundu darba diena bez brīvdienām. Tāda ir omikrona laika realitāte daudzās ģimenes ārsta praksēs gan Rīgā, gan arī novados. Pat laban mājās ārstējas ap 73 tūkstošiem Covid pacientu. Un tas ir tāda, ka vienlaikus būtu saslimuši visi Jūrmalas un arī Valmieras iedzīvotāji. Un tas papildus visiem pārējiem slimniekiem. No skultas turpina Aika Inca. Šitā ir normāli, šito es dzirdu. Skultes novada ģimenes ārsta Reiņa Siliņa praksē ir 1700 pacienti. Tos, kuri nav infekciozi, viņš pieņem klātienē. Apskat un uzklausa, kur un kad var tikt uz Covid testu. Tu biji savāds grīvā un otrs un pēc divu dienām brauks uz Cesi. Nu, gandrīz blakus. Covid viņa praksē apstiprināts ap 60 cilvēkiem. Līdz šim sarunas ar inficētajiem bija gara ikdiena. Kaut kāds izteikts nogurums, nezinu, tur grūti elpot. Jā, tukša duša. Būtu vienkārši jāpaliek šajā stingrā izolācijā pilnas minimums 7 dienas. Nu, bet joprojām tā temperatūra jau vairs nesaglabājās, nav tik augsta. Tad var domāt, ka iet uz darbu. Testu jūs veicāt, jā, visi, abi divi, jā. 4. Februāris 11.00. Es vairs jau nespēju apzvanīt, nē. Šos te Covid pacientus, kur nu, pilnībā apzvanīt, ne arī šos kontaktus nemaz nerunājot. Viņi šobrīd nāk kā lavīna virsū. Pirmo kafiju ārsts savā praksē uzlēja 6:00 no rīta. Viss ir slēgts, durvis ir cieti, viss ir cieti. Es varu kādu stundiņu, divas kaut ko padarīt. Tāpat sestdienā var atbraukt. Trešo palīgu it kā izziņoja, ka varot jau tagad viņu piereģistrēt, vakar atnāca informācija. Aiz rokas, ko es ievilkšu te iekšā. Nu, protams, tas tā. Man vajag tādu, kam es varu uzticēties. Katru dienu pietrūkstot vismaz 2 stundas laika. Intensīvi strādājot kopš oktobra, pārējos darbus kavējot jau par mēnešiem. Es dzenošu šim vilcienam pakaļ, un viņi tikai ar vienu darbu izdara un 7 nāk vietā. Šī atvieglojuma par nedaudz par pacientu apzvanīšanu, viņi nāk laikā. Mēs jūtam, ka šī slimības gaita, ka šobrīd pamata Covid pacientiem ir mierīgāka nedaudz. Viņi tiešām ātrāk izveseļojas. Ir pacienti tiešām, kur es sazinos katru dienu, un ir tādi, kur es sazinos pirmajā dienā, es satiekos pēdējā dienā. Paralēli rit vakcinācija un revakcinācija. Ievakcinēt ir ļoti ātri, tā nav problēma, bet viņiem vajag parunāties. Viņiem ir jāpatur rociņiem, viņi ir jāpaglauda, viņi ir jānomierina, un tad jau ir labi. Visi praksē strādājošie jūt izdegšanu. Vairāk jau tā ir tāda neiecietība pret pacientu, nespēja... Laipnība pazūt. Jā, zūt tā laipnība, un kaut viņi mums ir, bet pēc tam saprot, kāpēc es tā rīkojos vai kāpēc es pateicu skarbāk. Īsti man negribas ne runāt, ne tur ļoti spēlēties, ne rotaļāties, ne vēl kaut ko, jo gribas vienkārši atsēsties un nedarīt neko. Ārsts bažījis, ka Covidam sekos vēža vilnis. Pēdējā laikā strauji pieaug to pacientu skaits, kam atklāja onkoloģisku saslimšanu. Vēl pārspiedām kolēģiem, ka viņiem arī parādās vairāk tieši onkoloģiski pacienti, jauni pacienti ar ļoti smagām diagnozēm. Aika Inca, Ivars Žibickis, Latvijas televīzija.